Re, viss ēters ir te! Par to, vai Nacionālo koncertu zāli būvēt uz AB Dambja, valdība varētu izšķirties pēc Jāņiem. Sabiedrības pretrunīgā reakcija likusi kultūras ministrijai nogaidīt ar 118 miljonu eiro vērtā projekta virzīšanu. Jaunā konservatīvā partija jau paziņojusi, ka koncertu zāles būvniecību uz AB Dambja neatbalstīs. Plašāk stāst Māris Klūga. Šonedēļ diskusijas par AB Dambja piemērotību Nacionālās koncertzāles būvniecībai uzjundīja vairāk mūziķu un citu nozaru ekspertu atklātu vēstuli valdībai, kurā iecera asi kritizēt. Ēka būšo dārga un grūti pieejama. Pretrunīgā reakcija uz ambiciozo projektu likus nogaidīt arī kultūras ministrijai, kas iepriekš solīja izšķirošo ziņojumu likt uz valdības galda mājā. Šobrīd ministrija no jauna izvērtē iespēju koncertzāli būvēt Andrejostā, kur zemi dāvināt piedāvā ar ekspremjera Andras Čēles ģimenes saistīts uzņēmums. Tiesa ar saviem nosacījumiem. Valstī jāpārbūvē eksportiela un koncertzāle obligāti jāuzbūvē. Riski šeit pastāv. Viens no tiem ir, ja neizdodās rast risinājumu finansējumam koncertzāles izbūvē un valdība neīsteno konkrētā termiņā koncertzāles projektu, tad droši vien seko kādas privāto partneru sankcijas. Otrs ir, ka jāatrod risinājums ir šīs ielas pārbūvei. Un ielas pārbūve mums šobrīd pēc Rīgas domas satiksmes departamentas vietās informācijas veido apmēram 10 miljonu izmaksas. Kultūras ministrijas valsts sekretāra Dace Vilsone atzīst, ka valsts budžetā koncertzāles celtniecībai naudas trūkst. Tāpēc līdzekļus varētu rast nākamajā Eiropas Savienības fonda finansēšanas periodā, kas sāksies 2021. Gadā. Otrs variants ir meklēt koncertzāles celtniecībai privāto partneri. AB Dambja projekta īstenošanas gadījumā 23 miljonus eiro infrastruktūras sagatavošanai varētu ieguldīt no Latvijas rīcībā jau esošās Eiropas fondu naudas. Tomēr jaunā konservatīvā partija paziņojis, ka ir pret koncertzāles celtniecību uz AB Dambja. Mūsu ieskatā kopējās izmaksas, kas šobrīd tiek lēsts ap 120 miljonu eiro, ir neadekvāti liels tam dzīves līmenim, kāds šobrīd ir Latvijā. Un pat ja tie ir Eiropas Savienības vai kāda cita līdzekļa, tas ir arī mēs, nodokļu maksātāji, iemaksā Eiropas Savienības budžetā šos līdzekļus. Ja, tā ir mūsu nodokļu maksātāja nauda, un es nezinu, vai tas ir pats pareizākais, vai bērt šo naudu ūdenī. Jaunā konservatīvā partija pret AB Dambja projektu iebilst arī tāpēc, ka tas sabojā šo Daugavas krasta ainavu. Topošais kultūras ministrs Nauris Puntulis uzsver, ka ir gatavs izskatīt arī citus koncertzāles atrašanās vietas variantus, taču pats vēlētos, lai koncertzāle būtu pie Daugavas. Kurā krastā es noteikti nav man strikta viedokļa. Ja? Nav man strikta viedokļa, ja? Tas tiešām ir diskusiju jautājums, un es negribētu, ka tas tiktu pieņemt šis jautājums izlēmts, pirms patiešām visas diskusijas ir beigušās. Vēl koncertzāli būvēt apsvērts uzvaras parkā vai arī mūziķu vajadzībām pārbūvēt kongresu namu. Par to gan iestājusies Rīgas dome. Savukārt jaunā konservatīvā partija vēlas atsākt diskusijas par koncertzāles celtniecību kādā no Rīgas degradētajām teritorijām. Māris Klūgi, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.